Re! Viss ēters ir te! Tik daudz Covid pacientu slimnīcās līdz šim nav bijis. Slimnīcas pārplāno savu darbu, telpas, aprīkojumu un to, kas sniegs palīdzību smagi slimiem pacientiem. Lēmums par nepieciešamību lūgt starptautisku palīdzību jau pieņemts un sāks darbs pie tā, kā tas tikt īstenots. Kas mūsu mediķiem nepieciešams visvairāk, turpina Zandozo Balode. Šāgada 13. janvārī Latvijas slimnīcās tika sasniegts iepriekšējā Covid viļņa augstākais punkts – 1224 pacienti. Šodien janvāra pīķis ir pārspēts. Slimnīcās vienlaikus ārstējas 1257 pacienti – Covid pacienti. Un ir skaidri zināms, ka šis nav augstākais punkts, jo saslimušo līkne joprojām strauji virzās augšup. Lai gan slimnieku ir daudz, mediķi norāda, ka neatliekamā palīdzība tiek sniegta visiem, kam tā tūlītēji ir nepieciešama – gan Covid slimniekiem, gan citiem. Šeit ārstējās pacienti, tur ar infarktu, tur ir viens insults. Jā, mums ceturtā daļa no šīs klīnikas šobrīd ir pārveidota priekš Covid. Covid pacientu ir daudz un viņi ir smagi. Bet tiešām visi tie, kuri brauc ar citām slimībām un vēršās šeit pēc palīdzības, viņi tiek ārstēti, mums ir brīvas vietas un ir gultu rezerve. Protams, medicīnas personāls strādā ar ļoti lielu intensitāti, ir gan, jāsaka, mežonīgs virsstundu skaits. To, ka kritiskā situācijā cilvēkiem ir jāvēršas pēc palīdzības, norāda arī Stradiņa slimnīcā. Palīdzība tiek sniegta, lai gan liela daļa plānveida pakalpojumu ir ierobežota. Slimnīcās joprojām veic manipulācijas un operācijas, ko nevar atlikt, tajā skaitā onkoloģijas pacientiem. Vienlaikus visās slimnīcās tiek pārplānotas gultas un nodaļas, rēķinoties, ka Covid slimnieku skaits vēl pieaugs un visiem vajadzēs palīdzību. Tāpēc paralēli tiek izvērtēta arī nepieciešamība pēc starptautiskas palīdzības. Ir jau pieņemts Valsts operatīvās medicīniskās komisijas sēdē lēmums lūgt tādu starptautisko palīdzību, kā arī ir saņemts no ministra prezidenta akcepts par to, ka pie šī procesa ir uzsākts darbs. Pagaidām vēl tiek vērtēts, ko lūgt kolēģiem citās valstīs. Iespējams, tas varētu būt aprīkojums, iespējams arī medikamenti. Austrumu slimnīcā savukārt uzsver, vislielākā vajadzība ir pēc aprūpes personāla. Pirms mēs lūksim palīdzību no ārzemēm, droši vien mums iekšēji jāpārsadala esošais cilvēku resursu veselības aprūpē un prioritāri mēs uzrunātu tos privātā tirgus spēlētājus, kuri faktiski pārvalda savu personālu un lūksim viņiem šo personālu novirzīt uz valsts sektoru cīņā ar Covid. Mediķi uzsver, lai gan darbē ir ļoti daudz, palīdzība kritiskā situācijā tiks sniegta. Taču vienlaikus ārsti lūdz iedzīvotājus izvairīties no visa veida kontaktiem, ko vien iespējams atlikt, lai apturētu straujo slimības izplatīšanos. Zandozo Balodē var Sērdmanis, Latvijas televīzija.